Tā besī laukā tie polstrētie krūšturi? Normālā krūšturī tev ir dabīga sajūta. Tavs krūcis staigā kopā ar tevi. Tu jūti, kā kņūda tavu krūšgalu. Uzpūš silts vējš, tu to jūti. Uzpūš augsts vējš, tu visu jūti. Viss ir dabīgs. Taču pofika krūšgalu redzam. Tu vienkārši nesaproti, kā tās lietas strādā. Push-ups rada izskatu. Izskats sniedz sajūtu. Sajūta rezultējas tavā performance. Forma maina saturu. Nu, varbūt tev, bet ne man. A kas tad ir lateks? Reāli, lateks ir aizsardzība. Izdurtinās cauri mežģiņu biksītēm vai pamēģina izdurtinās cauri lateks biksītēm? Aizsardzībai nav nekāda sakara ar to, ko un kam un cik viegli var izdurt cauri. Aizsardzība ir mentāls, nevis fizisks process. Un priekš manis aizsardzība ir manas laimīgās biksītes. Oh, mēs varam lūdzu vienreiz braucot uz darbu nerunāt ar tavām laimīgajām biksītēm? Kas tās ir par laimīgajām apenēm? Teorija par laimīgajām apenēm? Īsā versija. Viņi uzvāk laimīgās apenes, pašapziņa viņa uzauga par 200% un viņi ir neapturami. Un viss? Tici? Nepārāk. Es arī ne. Nu, tu nestāstīsi? Mans pirmais darbiņ. Iepriekšējā vakarā stress. No rīta bez maz vai bikses pieliku. Es biju tā pārmīzus, ka es lokācijā ieskrēju tulte. Un tur priekšā tāda dāma stāvēja. Es viņai stroķi sajā iebāzu. Viņa ne aci nepamirkšķina. Es tā gribēju dabūt daļu viņas kompetences, ka es viņai saku, atdot biksītus. Man roka trīcēja vairāk turot to stroķi viņai sajā, nekā viņai velkot nos biksītus. Un tā, ka es tās biksītus uzvilku, man likās, ka visa viņas konfidence tagad ir manējā. Tā tās apenes ir tagad mugurā? Nav man viņas vairāk. Pag, kā nav? Kopš kura laika tev nav? Nu, izdil tu. Striķīts vien palika. Izmet ārā. Meitenes, sen jau ir sācies otrais cēliens, un mētelīši paliks pie manis. Ko jūs nesapratāt? Es teicu, mētelīši paliks te. Manas maiņas laikā ar mēteļiem zālē neviens neiet. Nelieciet man skrietīgs pakaļ. Es jau paskaties, vai tantuks nenākos uzķerst. Hei! Bravo! Klients ir vietā. Smuklīši arī ir? Divas galviņas. Tie paši eksperisti? Jā. Jā. Es tikai gribēju jums pavaicāt. Viss ko? Par ko jums šokin ar viņu runās? Mums ir 7 minūtes laika, pirms klients ierodas pie savas aktrisītes grimētavā. Mums ir vēl 7 minūtes tīrīšanai, pirms ierodas pati primadona. Strādājam ātri, lai nav papildus beigtu galvu. Thank you.
Viens, divi, trīs, četri, pieci. Soma un mētējas tualetē brevēt pie spoguļu noslēp. Kur tu paliec? Nav laika panikai savācies un vietā. Kas tur mums te ir? Labvakar, meitenes. Oh my god. Mēs esam mās. Smīlīgs. Neķītrs. Cimšanas dienas pārsteigums no Valentīnas. No Valentīnas. Mīlu tevi. Nē. Tā tikai tēma. To tālāk attīstīt. No Viktora. Nav mani zaķi. Viktor! Nē, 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 nē. Tas nav no mani. Es tev cauri redzu. No Valentīnas. Ne mūžam. Pārsteigums! Kas? Happy, happy, happy birthday to me. Meitenes, meitenes. Nu, kāpēc tas tā? Viktor, tu man tāds dusmīgi? Un ko tad? Es jums pateiktu, ko tad? Viktor. Ma vremena za ljubavi, ma vremena za nas, je kasno rano. Nije kasno da me voliš, da to počne pošista. Ima vremena ljubavi, ima vremena. Nije kasno da me voliš, da to počne pošista. Tu vēl te mažāsies? Ko es teicu? Tas tev nav saprotams. Uz kurieni tu plikā pakaļa? Te nav nekāda prieka māja, te ir teātris. Un disciplīna te tiks ievērota. Vēlc no stāpenes. Es tev iedošu apenes, bet tikai vienu iemeslu dēļ. Manā klātbūtnē teātri neviens ar pliku dīrus un nestaigās. Thank you.
Tikai viens no mums baidās mirt. Un tā neesmu es. Seksī Vikšels, draiskulī. Tev tūlīt būs seksī caurums pierē, ja tu vēlreiz atvērsi pāksti. Es esmu mierīga. Nē, tu neesi. Es esmu. Es tikai gribu izdēļot viņu skaistos purniņas. Nā, arī ko gribi, bet teātri mēs neizārdīsim. Noliec mazulīšus. Jo? Jo, mēs esam kā mazi smuki taurinīši. Klusām ielidojam un klusām izlidojam. Govs. Tu zini, kas es esmu? Džūlija! Izlaidīsiet, lūdzu. Paldies! Trīs dāmas tikko lasinājām sejām izgaidu teātru. Kas tā tās papinām kājās? Tās ir mans laimīgās apenis. Smukāks nebija? Nē.